Labdien, man sauc Mārtiņš Kalniņš. Es mācos Liepājas muzikas skolā, trompetes pirmā klasē. Es izvēlējos trompeti, tāpēc, ka man māsa spēlē saksofonu, man mamma gribēja, lai es arī spēlē pūšam instrumentu. Es pamēģināju trompeti, man ļoti labi sanāca. Trompeti jau bija pazīstami senatnē. Viņi izmantoja karavīru un pastnieki. No trompetē ir pats piemaknis un trompete. Un viņai ir trīs pogas tikai. Viņas sauc venteļi. Gribēju tos parādīt, ka piemaknī var iepūst skaņu. Mana māsa spēlē saksofonu un redzot, ka viņai tik daudz klapīša. Man tikai trīs, man likās, ka būs grūti spēlēt, bet īstenībā uz saksofonu tagad man liekas, ka grūtāk nekā uz trompetes. Vēl es gribu pastāstīt, ka mūsu skolā ir vairāki kolektīvi. Pūtēja orķestris, junior bands un big bands. Pats es spēlēju junior bandā. Gribētu es jums nospēlēt fragmentiņu no skaņdarba Amazing Grace.